Re, viss ēters ir te! Kā tad ir? Vai esat pamanījuši šo bagātīgo sniega kārtu, kas izveidojusies visā Latvijā aizdītajā nedēļā? Nu, es domāju, ka pavisam noteikti. Droši vien nevar nepamanīt arī to, ka gaisa temperatūra ir nokritusies pietiekami zemu, un tas nozīmē, ka slēpošanas trases var sākt ražot sniegu un gatavoties sezonas sākumam. Un šorīt esam sazinājušies ar Žagarkalna direktoru Māri Zvīni. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Kāda sajūta šorīt Cēsu pusē? Kādi laikapstākļi pie jums? Nu, neapstrīdami tā ir ziema. Ir mīnus 15 grādi, vējš, sniegs līdz ceļgaliem. Nu, točna ziema. Ir tā mazliet dzēsu, tā kā nāksies pierasti augstam. Nāksies pierasti, protams, visiem un nāksies pierasti arī tiem, kas ir slēpota gribētāji. Kā vispār ir, cik šobrīd cerīgi ir laikapstākļi ziemas sporta cienītājiem tad sākt sezonu kalnu slēpošanas trasēs mūsu valstī? Nu, šobrīd ir ideāla laika apstākļi, lai ražot sniegu. Mēs jau 4.-5. dienu ražojam. Jā. Sniega būs trasēs pietiekoši daudz, un jau trešdien noteikti trasa būs atvērts un gaidīsim apmeklētājus. Protams, visi ir pamanījuši, ka elektrības cenu kāpums, protams, ietekmēs rēķinus. Kā to izjutīs slēpotāji trasēs? Cik lielā mērā tas ietekmēs cenas? Protams, kad pateicoties degvielas cenu kāpumam un elektrības cenu kāpumam, mums arī nāks mazliet pacelt pakalpojumu cenu. Tas pacelsies par 2-3 eiro, kā jau mēs iepriekš bijām teikuši, bet es domāju, tas neatsvērs to, lai teiksim, dotos trasēm tomēr baudīt ziemas prieks. Jā, un īsties lēpotāji, protams, būs uz vietas un izbaudīs. Noteikti svarīgs jautājums ir arī par drošības normām, kas šajā brīdī uzsākot sezonu būs jāievēro. Visiem apmeklētājiem lūdzu pastāstiet nedaudz plašāk, ar ko ir jārēķinās dodoties uz kalnu. Jārēķinās ar to, ka, lai dotos trasi, vispirms būs jāreģistrējas savus apmeklējums. Tātad katram kalnam būs tomēr noteikti kapacitāte, ko varēs vienlaicīgi uzņemt. Tas, lai būtu trasēs droši. Lai neveidotos drūzmes, bet līdz ar to arī pakalpojums, protams, ka būs kvalitīvāks un nekāda drūzmēšanas nebūs iespējama. Nu, un tad dodaties pie mums, uzrādīs sadarbības teiktu vakcinācijas ar pašanu sertifikātu un varēsiet saņemt biļetes un slēpot. No praktiskā viedokļa runājot, nu, droši vien neatceramies, ka tik daudz sniega īsā periodā Latvijā būtu sasnidzis. Vai tas trasēm nozīmē, ka jums ir jāpūš mākslīgais sniegs mazāk? Kā tas ietekmē to praktisko pusi? Nu, praktiski īsti, kad mazāk tomēr nav. Mazliet apgrūtinošāk, ja tas dabīgais šobrīd kā mazliet traucē, lai pārvietotos pa trasi, bet tas, ka ir dabīgais sniegs, tas vienmēr dod ļoti lielu plusu, kad cilvēkiem ir pārliecība, ka točna ziema ir točna iestājusies, jā, un visiem uzreiz vēlme doties kaut kur un arī baudīt ziemas prieks. Ko tad mēs tur fonā redzam, cik tad tie sniega pūtēji jums ir? Šobrīd darbojas, kad 8-9 sniega pūtēji. Strādā, jā, nepārtraukt, jā. Spējam tikai viņus pārvietot, jo šobrīd tādiem mīnusiem ražība ir visaugstākā. Tā kā, nu, prieks strādāt. Tad, kad trešdien varēsiet uzsākt sezonu, cik tad daudz centimetru būs uz trasēm jau sniega? Nu, vismaz 50-60 centimetru sablīvēta sniega. Līdz ar to, es domāju, varēsim noturēt trases stāvokli labā kvalitāte arī pārciest, nu, pārciešot arī vairākus atkušņus. Tā kā, nu, esam gatavi un prieks, ka ziema ir tik laicīgi iestājusies, līdz ar to būs gana laika izbaudīt ziemas prieks. Jā, paldies jums par izturību šajā ļoti augstajā rītā. Mēs ceram, ka līdz trešdienai par kādiem dažiem grādiem vismaz temperatūra pakāpsies uz augšu, lai tas deguns slepo, jo tik ļoti nesals, bet jā, tik tiešām, lai veiksmīgi, droša un galvenais ilga slēpošanas sezona. Paldies jums! Paldies! Paldies šorīt par sarunu, sakam slēpošanas centra Žagarkalns direktoram Māri.